Televīzijas Daugavpils redakcijā vērsās Daugavpiliete, kura nokļuva nepatīkamā situācijā. Viņai uz Daugavpils Rēzeknes šosejas vīrietis, it kā itālis, pārdeva gredzenu, kurš izrādījās nevis zelta, bet parasta bižutērija, ko viņa uzzināja jau tikai vēlāk, pārbaudot to Lombardā. Bet, diemžēl, nauda 20 eiro apmērā bija jau atdota. Krāpšanas metode ir diezgan sena, un, teiksim, nav viņa pastāvīga, nav sistemātiska, jā, bet viņa ir periodiska. Kad Rumānijas, Bulgārijas, Moldovas pilsoņi ierodoties Latvijā, tātad imitē situāciju ceļa malā, kad viņiem ir beigusies degviela, jā, vai salūzusi mašīna, un apturot garām braucošās mašīnas, teiksim, tiek piedāvāti zelta sudraba izstrādājumi apmaiņā pret nu, naudas līdzekļiem. Un, teiksim, aizbildinoties ar to, ka viņiem jānopērk degviela, un bieži vēl tas ir tā, ka cilvēks pat piedāvājot, ka viņš aizbrauks uz uzpildes staciju un nopirks, atvedīs viņam to degvielu, tātad šīs personas nu, kategoriski atsakās, aizbildinoties ar to, ka to daudzumu, ko atvedīs tā persona, jā, ka viņam vienalga nepietiks un viņam vajag, kā saka, vairāku to apjomu. Kā mūs informē, tas nav vienīgais krāpšanas gadījums. Jau daudzu gadu laikā likumpārkāpēji tādā veidā izkrāp naudu no cilvēkiem. Tādi gadījumi ir fiksēti ne tikai Latvijā, bet arī Lietuvā un Igaunijā, kā arī citās valstīs. Aizturēt krāpniekus ir grūti, jo tie pārsvarā strādā nesistemātiski. Ieteikums būtu, lai neuzskirties uz šādiem krāpšanas gadījumiem, nu, cilvēkiem tomēr izvērtēt konkrēti katru situāciju. Protams, jā, kā saka, nu, cilvēkiem ir jāpalīdz, viņš ir nokļuvis nelēmē, bet izvērtējot situāciju arī jāskatās, teiksim, kas tās par personām ir. Jo bieži vien šīs personas pārvietos ar diezgan dārgām automašīnām, diezgan jaunām, jā, un, kā saka, ir ģērbti diezgan zolīdi, un lai varbūt, teiksim, pelnīto uzticību no mūsu cilvēkiem, ja, kuri gribētu it kā viņiem palīdzēt. Nu, un jebkurā gadījumā par šādām aizdomīgām situācijām būtu vēlams, lai cilvēki tomēr grieztos policijā, ja, uzreiz nekavējoties piezvanot, tātad uz, no mobilā tālruņa uz numuriņu 110, un tad jau policijas norīkojums iedrodoties no tajā, kā saka, jau vietā, ja, tad jau izvērtēs situāciju atsevišķi pēc apstākļiem. Tāpat policija iesaka atcerēties mašīnas numuru. Tas palīdzēs policistiem noskaidrot mašīnas īpašnieku. Sots par šādu pārkāpumu ir cietumsots līdz 5 gadiem.